Šodien Rīgā jūs teicāt, ka šobrīd Lukašenko režīma Baltkrievijā valda šausmīgs represiju līmenis. Jūs minējāt, ka šajā kontekstā katru dienu tiek aizturēti aptuveni 15 līdz 20 cilvēki. Par ko? Galvenais aizturēšanas iemesls ir nostāja pret režīmu. Kad cilvēks, piemēram, piedalījies 2020. Gada mītiņos vai komentējas kaut ko alternatīvajos medijos, vai arī ir pret karu Ukrainā vai atbalsta ukraiņus, vai arī par ukraiņu dziesmu dziedāšanu vai par runāšanu Baltkrievu valodā, arī par nepareizu zeķu krāsu. Ja tu nesā apģērbu baltā, sarkanā, baltā krāsā, kas atbilst mūsu nacionālā karoga krāsām, tas ir signāls režīmam tevi aizturēt. Režīms tur cilvēkus pastāvīgās bailēs. Cilvēki šobrīd dzīvo kā Staļina laikos. Arī jūsu vīrs, Sjarhejs Cihanovskis, atrodas cietumā, politiskais ieslodzītais. Viņš atradies cietumā 3,5 gadus. Vai jūs zināt, kā viņam klājas? Pirmkārt, gribu teikt, ka politieslodzīto skaits Baltkrievijā pieaug katru dienu. Mēs faktiski neesam pārliecināti par precīzu to personu skaitu, kas tikuši saisturētas politiski motivētās lietās. Mēs noteikti zinām 1700 cilvēku vārdus, taču šis skaits varētu būt 3 reizes lielāks, jo daudzi, kuri tikuši ieslodzīti politisku iemeslu dēļ, nevēlas tikt atzīti par politieslodzītajiem, jo attieksme pret viņiem cietumos ir daudz sliktāka nekā pret pārestajiem cietumniekiem. No savu vīra neko neesmu dzirdējis kopš šī gada marta. Daudziem politieslodzītajiem vispār neļauj ar vienu komunicēt. Tas ir viens veids, kā spīdzināt cilvēkus. Advokātiem nav ļauts apmeklēt manu vīru. Arī Mariju Koļesnikovu un citus cilvēkus vēstules netiek piegādātas. Tādēļ nezinu, vai viņš ir dzīvs. Šeit Rīgā arī minējāt, ka pašlaik Baltkrievijā notiek rusifikācijas process. Mēs nepārprotam jūtam, ka Baltkrievijā notiek, ko mēs saucam par lienošo okupāciju vai mūsu valsts pakļaušanu. Mēs redzam Krievijas klātbūtni ar Lukašenko svētību. Viņš ir gatavs upurēt neatkarību, lai tikai paliktu pie varas. Jūs redzat Krievijas klātbūtni kultūrā, izglītībā, medijos, militārajā jomā, ekonomikā. Vienkārši piemērs, režīms maina ceļa zīmes no Baltkrievu valodas uz Krievu. Tas pats arī metro. Zīmēs. Par runāšanu Baltkrievu valodā uz ielas, kaut arī tā ir mūsu valsts oficiālā valoda, tevi var aizturēt. Tas ir kā signāls VDK, ka aha, ar tevi kaut kas nav kārtībā, mums tevi jānopratina. It's a signal for KGB that something wrong with you. We have to interrogate you. What can you do to stop? Ko jūs, Baltkrievijas demokrātiskā kustība, varat darīt, lai to apturētu? Ko sagaidāt no starptautiskās sabiedrības, Latvijas? It's very important to show to Belarusian people alternative to Ruski mir. Ir ļoti svarīgi Baltkrieviem parādīt alternatīvu tā dēvētajai Krievu pasaulē, jo gandrīz 30 gadus esam bijuši Krievijas ietekmē un mūs vienmēr uztvēra kā Krievijas piedēkli. Tas ir jāmaina. Esam vienisprātis demokrātiskajā kustībā un arī Baltkrievu vidū, ka mūsu nākotne ir Eiropā. Svjatlana Cihanovska, Baltkrievijas demokrātiskās kustības līdere. Paldies par sarunu. Paldies.